Hei, jā, tieši tā, aplausi sev, ka esat ieradušies. Esiet sveicināti grābeklī. Pacel roku tie, kuri zina, uz ko viņi ir atnākuši. Ok, es nezinu, ko jūs pārējai. Izskatās, ka pārējai domāju, ka šis būs lauksaimniecības diskusija par to, kā vislabāk grāb, ar ko vislabāk nu, jūs sapratāt. Nē, tātad šis būs grābeklis. Un ko nozīmē grābeklis? Kā redzat, sijā, komentā, es nezinu, ka tur būs sijā, bet labi, mūsu firmas nosaukums. Tātad sijā, komentā, Latvija un sieviešu stand-ups. Es nezinu, kāpēc tāda diskriminācija, kāpēc sijā ir tikai vīriešiem. Bet jā, tad grābeklis, kas mūsu kontekstā ir grābeklis. Tātad tas, ko mēs saucam par grābekli, ir situācijas, kur tu gluži kā uz grābekļa uzkāp un trāpi sev pa seju. Ja, bet tas, ko dara piemēram parastie cilvēki, viņi uzkāp, trāpa pa seju, pasaka au un iet tālāk. Tas, ko dara komiķi, ir uzkāp uz grābekļa, ieraud, ka šāda situācija bijusi, iesita sev pa seju, kaut ko no tā mācās, ja, un tad kaut ko varbūt to kaut kādā humoristiskā veidā pavērš uz skatuves. Tā kā, kurš šeit ir bijis kādu stand-up pasākumu, pats ar roku, jeb kādu open mic'i, maksas pasākumi. Tātad pārējie, kuri nav bijuši šovakar šīs apsveidu, šis ir jūsu pirmais stand-up pasākums, aplausu sev par to. Jā, jā, tas ir smieklīgi. Jā, nu tā kā šovakar būs šeit joki, es esmu šī vakara vadītājs, pārāk centīšos nejokot. Bet es varu izstāstīt sākumā joku, jā. Tātad joks. Kāpēc spoki nav īsi? Jo viņi ir gari. Ok, es gaidīju reakciju, bet acīm redzot, šeit ir blīvs gaiss un no līdz jums nenonāca, nav svarīgi. Jā, es vēl varu izstāstīt, man bija nesen situācija, kur man mājas gāzes katls, jā, un viņam bija tāda plasmasa detaļa, un tur bija caurums, un tad maza strūkliņa ar ūdeni nāca, un es pazvanīju savam santehniķim, vai ne santehniķim, gāzes čalim, un es jums saku, hei, gāzes čali, man tek detaļa gāzes katlām. Viņš saka, ok, nofučai atsūta bildi. Un es nofučēju, bet tur nevar redzēt, tas strūkliņa tik maza, ka viņu nevar redzēt. Un tad es tā kā iezīmēju ar zilu krāsu vienkārši to, kur tā strūkliņa tek. Tad es viņam aizsūtu to fotogrāfiju. Re, kur man tek ūdens. Viņš man atsūta. Tas tomēr, ka es stulps esmu? Es saku, tas par to nav jautājums, bet vai tu vari, man lūdzu salabot gāzes katlu? Viņš saka, ā, jā, ok, es tu salabošu. Viņš paņēma tajā bildē, izdzēsa to, ko es biju uzzīmējis, un atsūtīju, viņš tā salaboja. Es saku, tu mani par pilnīgi stulbu uzskati. Tad es paņēmu, ok, labi, uzzīmēju dvacāru, un aizsūtīju viņam. Un tā ar to arī man beidzās šī situācija. Tas bija mans grābeklis, ja jūs to tā varētu nosaukt. Bet šovakar jums uzstāsies vēl ļoti daudz skaistu cilvēku, ļoti daudz gudru un ļoti smieklīgu cilvēku. Jā, varat spriest paši, kurš ir kurš. Jo trīs, es nosaucu trīs no viņiem, pārējie ir, paši redzēsiet. Tātad, es domāju, ka tāpēc nevelkot īsti garumā, sauksim šovakar šī vakara pirmo runātāju, un tas ir neviens tīs kā burvīgais, šarmantais, lieliskais Aleksandrs Guzenko. Aplausi! Labvakar, labvakar, prieks jūs visus redzēt. Kurš bļāva tur skaistējs? Piezvan man. Jā, mēs varam dabūt manu telefonu numuru uz šito ekrānu, ne? Jo mans grābeklis ir tiešām tās attiecības, es tieši par to gribu arī runāt, ka man visu laiku neveicās. Jā, man nesen bija tā, ka es sēdēju bārā, dzēru, iepazīstos ar meiteni, sākam dzērt kopā, sākam bučoties, zini, tā kā, ko tu smējies, es bučojos ar meitenēm. Jā, jā. Jā, un pēc 10 minūtēm ar viņu, visticamāk. Jā, bet, jā, viņa nožā. Ā, pēc 5, ok. Ā, precēta. Story of my life, mans grābeklis. Tu esi smuks! Esmu 10 gadus laulībā! Tāpēc arī varu to darīt. Nu jā, karoči, mēs ar to meiteni sēžam, bučojamies bārā. Un es saku, braucam pie manīm. Viņa tā, davai. Nu, es izsauku taksi, mēs bučojamies tālāk, gaidām to taksi, un viņi skatās manu Instagramu. Un vienā brīdī viņi parāda man manu bildi, kur es sēžu mājās ar saviem diviem kaķiem. Viņi tā, tev ir kaķi? Es saku, jā. Viņi tā, es pēc tevis nebraukšu. Es saku, kāpēc? Viņi teica, ka tāpēc, ka man ir ļoti smaga alergija pret kaķiem.
Es nezinu, kāpēc. Es viņai pateicu, viens no viņiem nesen nomira. Kādu reakciju es gaidīju no viņas, ja? Ko viņa pateiks? Jā, ka otrām iet ar veselību. Ļoti slikti. Viņš noviemjās no rīta. Nu, pofik braucam, ja? Viņa teica, tu nesaproti. Es nevaru paelpot, kad gaisā ir spalvas kaķu, vai ne? Es pie tevis nebraukšu. Un viņa neaizbrauc pie manīm. Varat iedomāties? Ja? Es atbraucu mājās viens, palī, nikns, sēžu. Ja nāk kaķis, tāds mjau, es saku, tā ir tava vaina. Jā. Vakariņas tev nebūs. Jā. Tagad es saprotu, ka pēc mans tevots visu laiku slīcināja tos kaķus, vai ne? Jā, viņš gribēja dabūt seksu, vai ne? Jā. Kad viņš gāja ar to spaini pie upes, ka man būs seks, vai ne? Viņš dzīvoja Anglijā, viņš teica, you gotta drown some pussy to get some pussy, jā. Jā. Un visstulbākā lieta ir tā, ka es noņemu no Instagrama to bildi, kur es esmu mājās ar kaķiem. Priekš kam? Kāda ir iespējamība, ka atkārtosies tā situācija, ka atkal būs meitena alergija? Viņa prasīs, es ceru, tev nav kaķu. Ko es teikšu? Jā. Un pēc tam seksa laikā viņa tāda... Un es tās, vēl bišķiņu un sāksim ātros. Jā. Vēl vai tāda situācija, mums ir seks vai nē? Viņa seksa brīdī saka, tu vari mani lūdzu bišķiņu pažņaukt? Es tā, jā. Minka! Var ienākt. Man neveicās. Otrā lieta, kas man vispār neveicās, es joprojām nevaru nomest svaru. Es nezinu, es visu mūžu cīnos ar svaru un ir joprojām šeit. Es nezinu. Es izdomāju veidu, kā sevi sodīt, jo, zini tā lieta, es norāvos no diētas, kad piekdienas vakaros es iedzeru, pēc tam es atbraucu mājās un es dzērumā pasūtu kaut kādu ēdienu vai ne apēdu. Viņi saprot, vai nezinu, no rīta jūtos ļoti slikti. Un, lai sodītu sevi, es paņēmu visu to ēdienu, kas ir palicis no rīta, un es iznēsu to ārā un noliku pa miskastēm. Tika, vo! Jā, sodīs. Bet tagad bomžēt to. Jā, un es sapratu, ka es daru kaut kādu labu lietu, es lutinu bomžus rajonā. Jā, es domāju, ka viņa pat atkoda, ka tas esmu es, kurš atstāja to ēdienu, jo man aizdomīgi bieži paskastītē kāds iemet vienkārši flyerus ar atlaidēm McDonald's. Jā. Viss izmāk, viņi runā savā starpā. Kā Aleksandram iet ar dietu? Ļoti labi. Davai, laik, lai viņš norāvas. Tieši, es nesen gāju pa rajonu, un divi bomži runāja savā starpā, un viens teica otram, tā kā, tu dzirdēji, mums rajonā atverts jauns kebabs! Un skatās uz manīm abi. Jā. Tāpēc es nezinu tagad, ko darīt, vai ne? Tipā, man vajag tomēr nomest to svaru, bet es nevaru taču pamest tos bomžus. Jo, kā teica mazais princis, mēs esam atbildīgi par tiem, kuru mēs pierādinājām, vai ne? Jā, tas ir mans sapnis. Es gribēju, lai vienā teikuma izskanētu vārds bomzis un mazais princis. Jā. Jā. Bet veikalos tagad dārgi, ja? Paldies Dievam, tas bišķiņ palīdz. Bet vienīgais produkts, kur es nevaru saprast, nevaru, tas ir vīģis. Zini, svaigās vīģis? Kur tā kā violetas un apaļās. Tā kā žavētis es saprotu, svaigā vīģi vienam maksās 75 centus. Ja? Katru reizi, kad es gaju garām tam vīģiem, man ir sajūta, ka tās nirgājas pa manīm. Viņi tā kā nevar atļauties bomzi. Ja. Un vienu dienu es biju tik nikns, tā kā es varu atļauties. Un es nopirku trīs vīģis, atnācu uz kases, tā kā nopirku aizēju mājās. Un mājās es skatos to čeku, un tā kasīre, viņa kaut ko sačekarē, viņa man izcita tas vīģis kā plūmes. Jā, un es samaksāju par trim vīģiem 15 centus. Jā. Kāda bija viņas logika? Kā? Kaut kas apaļš, violets, pofik plūmes. Vai ne? Viss cistamāk viņi vēl padomā, a kas viņš ir pa lohu, ka viņš pērc trīs plūmes? Ja es pats redzētu cilvēku veikalā, kurš pērc trīs plūmes, es domāju, tur točni ir stāsts. Ja? Kas notiek? Viņš grib padirst, bet kafijā nestrādā, kas... Trīs plūmes! Un es biju tik laimīgs, un domāju, viņa tik stulba, viņa nepareizi man izcita. Bet pēc tam es padomāju, varbūt viņa ir gudra, vai ne? Varbūt tā kasiera ir kā Robins Hoods, vai ne? Viņa paņem dvīģis no bagātiem un izcita kā plūmes nabagiem, vai ne? Tāpēc viņa piemirdzina man ar acis. Redz. Jā. Bet veikals, kurš man nepatīk, visvairāk ir Maksimā. Ir tāds cilvēks šeit, ne? Varam aplaudēt? Maksimā? Jā. Trīs cilvēki. Un viena ir precēta. Jā, bet es tiešām biju Maksimā, es 10 minūtes nevarēju atrast, kur ir majonēze. Vienkārši, tipā, es saprotu, ko es domāju, tu nevarēji atrast majonēzi. Jā. Jā, bet ironija. Es saprotu ironiju, jā, bet es apstādināju to Maksimas
darbinieku, es pateicu, es atvainojos. Re, kur šeit ir visas mērces, visi kečupi, kur majonēze? Un viņš tā skatās uz manim tā. Tiešām. Visi taču zin, ka majonēze ir tur, kur ir olas. Jūs kādreiz pazemoja Maksimas darbinieks? Mani jā. Mēs aizgājām ar viņu kopā pie olām, un točni tur ir majonēze. Es saku, bet kāpēc majonēze pie olām? Viņš tā, tiešām. Visi taču zina, ka majonēze ir pie olām, jo majonēze taisa no olām. Es saku, jā, un kāpēc kartupeļi nav pie čipšiem? Un iemetu paldies kartu viņam sejā. Jā. Ok, no, tas no maniem ir viss. Paldies visiem bučiņas. Ļoti labi, Aleksandra. Jā, es starp citu nepabrīdināju sākumā, ka šeit var izskanēt kādi lamu vārdi. Un kamēr es to domāju, es pamanīju, ka šeit ir tildes tekstus, ne, bet speech to text. Un es domāju, ā, diez kā tur tiks, vai tur tiks pierakstīts padirsu pēc kafijas. Un laikam tildē vēl kāds... Gribat vēl kādu vārdu pamiņināt? Bet, ne, bet Aleksandri bija rakstīts padirsu pa kafijai, kas... Ja tur ir tā kā čomi, kur ir daudzi pazaudējuši kafijas, tad viņi visi ir padirsuši pa kafijai. Ok. Tagad sākiet man aplausiem šī vakar nākošo runātāju, un tā ir burvīgā Džema Sudrabā! Vakar. Es esmu no kopienas. Kopienas, tā kā to te sauc. Es nolēmu, es redzu interakciju nelielu ar publiku. Jūs esat lesbieta. Jūs? Labi, ja godīgi. Latvijā tik maz lesbieši, es viņu stāvēju tā visu pēc sejas, zinu. Tā kā varat netālot. Es nolēmu, es jums varētu izstāstīt trīs ļoti situācijas stulbas, kurās es nonācu. Un dažas no tām ir joki, kas bija neatbilstoši auditorijai. Un... Pirmais joks ir tāds, ko es teicu vienā no pirmajām lampām. Auditorijā sēdēja manas meitas. Viņam tajā laikā bija 4 un 5 gadi. Un es teicu, oh, šis tāds foršs festivāls aizies, un tas būs fun, un tā. Un man būs stand-ups. Un mans joks bija sakojošs. Tad, kad man piedzim bērni, es ļoti uztraucos par to, kas viņus varētu nogalināt. Vai šeit ir jaunās māmiņas? Paceliet rokas. Jā, nu pirmkārt, tā kā, kas jūs izlaid ārā no mājām, ir liels jautājums. Un kas pieskat bērns, lai gan mēs zinām, tas ir iPhones. Un ir liels bāzes, kad varētu salauzt savam bērnam locekļus, tāpēc, ka viņš ir šausmīgi maziņš. Un es savai mammai teicu, es esmu ļoti satrauksies, ka es varētu salauzt savu bērnu rokas vai kājas, uz ko mana mamma teica, bērnu salauzt ir ārkārtīgi grūti. Viņu locekļi ir ārkārtīgi vingri, tāpēc par to tu nesatraucies. Un tad es teicu, ka man ir ļoti liels bāzes, ka es viņu varētu noslīcināt, tad, kad es viņu peldinu. Uz ko mana mamma teica, bērnu noslīcināt ir ļoti grūti. Kas man radīja dažus jautājumus, teiksim tā. Bet sliktākais bija tas, ka visi smējās, un kad visi pārstāja smieties, mana meita raudāja. Un viņa vēl joprojām uzskata, ka es, kad viņa bija maza, mēģināju viņu noslīcināt un salauzt viņai rokas, bet man tas neizdevās. Un otrs joks ir pa krieviem. Un ar krievu jokiem ir tā, ka agrāk krievu joks bija citādāk stāstīt. Tagad tas ir tā kā bišķi citādāk palicis. Un mans joks, un tad notestēsim, vai viņš darbojas vai nē, ja, ir tāds, ka latviešiem vienmēr patīk, ka citiem iet sliktāk. Skaties uz demogrāfiju un domā, bāc, tik daudz latviešu mirst, bet tad domā, bāc, bet Krievijā tik daudz krievu mirst. Jā, vairs nav smieklīgi. Bet tad, kad tu esi auditorijā, kur ir ukraiņi, viņi reāli smejās. Jā, tāpēc ir vienmēr jāzina, kādā auditorijā tu darbojies. Tad, kad es iznācu ārā no skapja, mana mamma bija diezgan pārsteigta, jo es biju ilgstoši precējusies ar vīrieti. Un tāpēc viņa bija nolēmis, ka mums vajadzētu sarunu. Pirms tam mēs piedzērāmies.
Un, kas ir normāla vieta, ko darīt ar mammu, kas tevi pirms tam bērnībā ir mēģinājusi noslīcināt, acīm redzot, vai ne? Un es visu laiku biju censusies tēlot, ka es esmu super heteroseksuāla. Kā es to darīju? Tad, kad es gāju pirmajā klasē, es bučojos ar visām savām draudzinēm. Kāpēc? Jo mēs tēlojām mājas un trenējāmies, kādas būs, kad es būšu sieva. Ja? Tas viss bija totally legit. Un tad, kad es apprecējos, tad es biju viena no tām sievietēm, kas bučojās ar visām savām draudzinēm, bet tas arī viss bija super heteroseksuāli, tādēļ, ka tas bija tāpēc, ka vīriešiem patīk. Un, un tāpēc es tā kā uzaugu ar tādu identitāti, ka es esmu tā kā super heteroseksuāli. Un kad mana mamma saprata, ka tā nav, viņa bija ārkārtīgi vīlusies manī. Jo viņa gribēja, lai man ir vīrs, kam ir BMW, tas bija tā kā viņas vienīgā vērtība. Viņa domāja, ka Dievs viņa tā kā izdzīvoja to noslīcināšanu. Kaut nu viņai būtu tas bagātais vīrs. Un tas nenotika. Un tad viņai bija tāds pep talk ar mani, kur viņa teica, bet vai tu saproti, ka tev tagad būs jālaiza peža? Un es viņai teicu, nē, ko? Es nezinu, ak, Dievs, ko? Nopietni? Es biju tik ļoti satraukta, kad es šo uzzināju, jo es biju domājis, ka tā kā es ieeju lesbianismā, man tādas lietas nebūs jādara. Un es domāju, tas būtu tik forši, ja katra māmiņa ar savu meitu, tajā brīdī, kad viņa iesaistās heteroseksuālās attiecībās, uzaicina viņu pie sevis uz virtuvi, piedzirdi viņu ar šņabi un saka, Māra, bet vai tu saproti, ka tev tagad būs jālaiz pimpis? Un tā kā tās ietak, Dievs, nē, nevar būt, tas ir tik svešāds ķermenis. Nē, tas izskatās pretīgi, paldies. Un tad tu varbūt pagūglē kaut kādas bildes vai ne ar tādiem nolaistiem peņiem. Un tad viņi vienkārši kļūst par lesbieti, un mēs beidzot dabūjam cilvēku savienības likumu, varbūt, es nezinu, tas tā kā wild guess. Jā, to mēs nevaram zināt. Un trešais ļoti sliktais joks, ko es vēlos jums izstāstīt, kur es nesen stāstīju. Es zinu, ka jūs atnācāt pēc labiem jokiem, bet es nolēju, bet vismaz kāds var jums izstāstīt ļoti sūdīgs joku lēmums, ko tu dažreiz pieņem. Un sūdīgi joku lēmumi rodās no kā? No kā, ka tev ir ego raita. Tev liekas, ka tas ir lielisks. Un tā tad, vai jūs zinat dārgās sievietes, kas ir labākā lieta aiz pašiem dārgākajiem La Mer sejas krēmiem? Kas ir vislabākais? Sejas ādai. Celulītam, elkoņiem, miegs, sākās. Jā, tā ir sperma. Ja jūs atvērsiet jebkuru sieviešu žurnālu, tur pie skaistumkopšanas pamatiem būs tā kā La Mer krēms pa 139 eiro, bet arī, starp citu, vai jūs zinājāt, ka vīrieša sperma ir lielisks risinājums pilnīgi visām jūsu problēmām. Un es domāju, bļāviens, cik tas ir netaisnīgi. Vai jūs kādreiz, mīļie vīrieši, to esat redzējuši klubā? Kāpēc tas tiek slēpts no vīriešiem? Es nezinu, tā ir kaut kāda feministiska sazvērstība visdrīzāk. Jums tas jau ir burtiski rokās. Ja? Es nevēlos pārspīlēt. Un tā, potenciāli labs joks, vai ne? Bet tad es domāju, kā es varētu šo joku papildināt? Un tad es nolēmu, bet neviens nav teicis, kāda veida sperma? Varbūt tā ir zirga sperma? Jā, un tad es šo joku pateicu vienā reizē. Un pēc tam nolēmu, tad, kad neviens nesmējās, es varētu to pamēģināt vēlreiz. Un šī ir trešā reize. Un dīvainā kārtā šis joks nestrādā, jo jums ir jādomā par to, kā es dročīju zirga pimpi, vai ne? Ļoti slikta izvēle. Tādēļ, mīļie, neesiet ego raidā un dažreiz vienkārši neturpiniet stāstīt joks, kas nedarbojas. Paldies! Es nezinu, vai jūs gaidījāt nākot šeit saņemt skaistumkopšanas padomus, bet tas jums notika. Jā, un vēl arī pirms, kam tu teici, vai meitiņa zināja, ka tev būs jālaiz pirmais, vai, nē, pirmais bija, tad kaut kas cits.
Es gaidīju uz tildi ļoti. Vai? Un tildē bija tāds, nē, viss. Jebko, tikai ne to vārdu. Un tad pateicīja, būs jālaiz arī vīriešu tas pats. Un tildē bija tāds, kas notiek šajā vakarā? Kāpēc man jātulko šitā figņa? Un šādas not, sagaidām šī vakara nākamo burvīgo, lielisko komiķi. Tas ir Kaspars Žilins, aplausi lūdzu Kasparam. Labvakar, kā visiem iet, viss kārtībā? Forši. Jā, man liels notikums notika, es ar draudzeni nesen nopirku savu pirmo suni. Un pirmā lieta, ko man vajadzēja izdarīt ar to suni, man vajadzēja viņu aizvest pie vetārsta. Un es viņu aizvedu pie vetārsta, mēs ienesam viņu kabinetā, viņš viņu uzliek uz galdu un sāk čamdīt. Un vienā brīdī viņš paceļ acis vetārsta un prasa man, tas ir puisīts vai meitenīte? Es nopietni. Viņš tāds pagi neseki. Viņš vienkārši turpina meklēt, un vienā brīdī viņš tāds atradu briesmīgi mazas soliņas. Un es apvainojos. Jo man likās tas, ko viņš saka, kāds suns tāds saimnieks. Un es gribēju kaut kā sev aizstāvēt, bet man, ko tu saki tādā brīdī? Viss, kas man iznāca ārā no mūtes, bija parādi savējās. Un viņš parādīja, viņš tāds 20 eiro papildus par vizīti. Jā. Jā, mums tagad ir suns ar draudzeni, un ja viņš riktīgi mums traucēja gulēt, un mēs tagad biežāk esam sākuši strīdēties. Un viena no lielākajām lietām, par kur mēs strīdamies, ir par braucieniem uz IKEA. Manai draudzenei ļoti patīk, es nevaru ciest. Es burtiski es ienīstu IKEA, un es mēģināju saprast, kāpēc, un es sapratu, tas ir tāpēc, ka man neinteresēs pilveni. Man draudzene prasa, tā kā, kuras pilveni man tāds ar to, kuru turēs man vieglāk nosmacēt. Smagāko. Ne, no, es nesaprotu, man tas liekas, es pat nevaru izdomāt labu iemeslu, bet man šausmīgi nepatīk braukt uz IKEA. Un man liekas ļoti ironiski tas, ka katra reiz, kad es aizbraucu, es ieeju tur iekšā un tur ir divi eskalatori, un viņi abi iet vienā virzienā. Tā kā izdara lēmumu. Es dažreiz tā kā man draudzene iekāpa tur iekšā, man tāds, kas notiks, ja es neiekāpšu? Viņi vienkārši aizbrauks, un es tā kā vilcienā māšu tāds, adios. Es pārvākšos uz Vāciju, būšu šofers. Es nezinu, man ļoti nepatīk. Man liekas, tagad es nomiršu. Ja es nonākšu L, mana L būs IKEA. Es ieiešu iekšā pa tām durvīm, un tur būs tie divi eskalatori, tikai viņi degs. Un es uzbraukšu augšā, un tur būs mana draudzene, viņai tās, tu arī tiki paradīzē? Un jā, bet man ir jābrauc, vai ne? Un es tagad vienu dienu mēs bijām aizbraukuši, un es braucu ar mašīnu pie tās vietas, kur liek iekšā sūtījums, ne, bet nu tā kā krāmējās. Un tur ir pilnīgi brīvs, tā kā parasti tur ir pilns, bet tajā dienā bija neviena mašīna izņemot manējo. Un es izkāpu ārā, un tur stāv sieviete, un viņas man skatās, viņa tāda, šeit nedrīkst parkoties. Man tāds, kāpēc viņa tāda, jo es šeit aizņēmu vietu. Man tāds, man liekas, tas tā īsti nestrādā. Un es tā kā eju uz priekšu, viņa tā, tu tiešām tagad šeit kaut ko darīs, es šeit aizņēmu vietu, un man tāds, es ar tevi nerunāšu, nav jēgas, es ātri sapakošos un viss. Un es sāku likt mantas, es viņu ignorēju, bet viņi ir rupji, viņi man aiz muguras visu laiku kaut ko saka, viņi no sākuma sāk teikt, tu esi neaudzināts, tu esi tāds. Vienā brīdī viņi tā kā paliek personīgi, viņi pateic, tev liels deguns. Man tāds, ok, jā, un es uz viņu paskatos, skatos, kas viņu vaina, un es redzu, ka viņi nedaudz bāla. Tas tāda tieva anēmiska, vai ne? Es nezinu, kāpēc, bet man liekas, sievietēm, kurām trūkst dzelzs, viņas ir tā kā šī, gribas viņai iemest vienkārši kādiem suplementiem, salabo sevi. Viņa arī tā kā riktī tā dramatiska, vai ne, tā kā krievu novelēs, viņa tāda, ah, liktenis. Nē, es saku, viņa bija tā kā riktīgi tieva. Es uz viņu skatos un es domāju tā, viņa reāli 1000 kalorijas dienā sadedzina būdam kuca. Bet es tā kā saprotu, ka nav jēgas ar viņu strīdēties, un viņi man visu laiku kaut ko brauc augumā. Es nereaģēju, un man liekas, tas viņu padarīja dusmīgu. Tāpēc viņi vienā brīdī pagriežās pret man draudzeni tādu mauka. Un es redzu, manai draudzenei savalkās kulaciņi, viņi kaut ko tūļņās teiks, bet man tāds ir brīvdiena, vai ne? Un es paņemu ātri draudzeni un iemetu bagāžniekā blakus skapim. Aiztais ciet. Un mēs tagad sākam braukt prom, bet man pirmo reizi parādījās tā kā jocīga sajūta, tā kā viņa pateica to mauka, man parādījās tā kā nevis kaut ko pateikt, bet gribējās tā kā izdarīt viņai kaut ko.
Bet tā kā es nevarēju izdomāt, ko, un es tā kā braucu mašīnām, tas, ko es varēju izdarīt, un es iztēlojos, ka viņi vienkārši būtu tāds skratī tur, vai ne, pie durvīm. Un man tās, nē, tas ir bišķi pat rāku. Un zinu, ko es izdomāju, ko es viņai gribētu izdarīt? Jūs esat redzējuši, kā mazi bērni kaķu glauda? Tā, ka viņa matis sprākst ārā. Es vienkārši visu dienu fantazēju, ka viņa man te klēpī ir, man tāds, tu esi mauga. Un jā, es arī, es tagad nesen diezgan interesanti rakstu ziņās lasīju. Es izlasīju, ka zinātnieki šimpanzē iemācīja zīmju valodu. Un es domāju, tas diezgan iespējīgi, vai ne? Un tur bija rakstīts, ka viņi iemācīja viņam zīmju valodu, un tad viņi pajautāja, kas ir tavs mīļākais auglis, un tam šimpanzēm bija tāds banāns. Kas man liekas diršana? Jo pārāk perfekta atbilde. Vai ne? Man liekas, tā kā viņam pajautāja, kas ir tavs mīļākais auglis, tam šimpanzēm bija, man pietrūkst mana ģimene. Un tam zinātniekam bija tāds, tu stulps esi. Es tev vienkārši jautāju, mums nevaru pateikt banāns, nošaujiet viņu. Bet jā, man arī, man esam bija diezgan interesants atgadījums viens. Es izsaucu Boltu taksi. Un ziniet tajā vietā, kur parasti ir šoferu bilde? Man tur vienkārši bija pelēks aplis. Ar nosvītrotu ausi. Un apakšā rakstīs, taksists ir kurls. Man bija tāds, okei. Okay, a kāpēc bildi nevarēja atstāt? Tas ir bišķi tā kā jocīgi, ne? Es domāju, kas tā kā, ko es sagaidīšu, kas iekāpš iekšā. Jo man likās tas bišķi diskriminējoši. Jo es domāju, kādas vēl viņiem bija idejas tajā mītingā, ka viņi pieņēma to lēmumu. Tur nebija kāds, kurš teica, mēs varētu atstāt viņu bildi, bet lai cilvēki saprot, ka viņš ir kurls, noņemsim viņam ausis Photoshopā. Un tāpat nebija viss stulbākā lieta, ko viņi izdarīja. Zini, kas bija viss stulbākā lieta, ko viņi izdarīja? Viņi aplikācijā atstāja iespēju viņam pazvanīt. Ko es viņam teikšu? Man tāds, halo, vai tu dzirdi? Nē. Bet jā, man liekas diezgan tagad, es esmu diezgan priecīgs par mūsu jauno prezidentu, bet es esmu dzirdējis tā kā visādas jocīgas frāzes. Man liekas, visjocīgākā, ko es esmu dzirdējis, ir no cilvēkiem, ka homoseksualitāte ir slimība. Kāds ir šeit kaut ko tādu dzirdējis, ka cilvēki tā saka. Man tas likās diezgan, nu tā ir iebīga lieta, ko teikt, bet man tas likās diezgan smieklīgi, ja homoseksualitāte būtu slimība, bet tā kā saaugstēšanās ir slimība. Tā kā tev ir iesnas, tev ir klepus, plus divas nedēļas tas gejs. Tev ir tāds, Tu aizēji uz aptieku, viņiem tāds Madonnas disks. Labi, paldies jums, lai jums jauks vakars! Lieliski, burvīgi. Super. Vai kāds no jums zina, kā mēs visi, kas šeit šovakar runā, nonācām līdz šai skatuvei? Vai jūs zinat ceļu? Kāds ir? Labāk, zini, kā es dzirdēju tikai nepareizes atbildes. Tas, kas jums jādara, ja jūs skatāties uz mums, domājat, vau, es arī kādreiz tā gribētu tur pamēģināt. Es nezināju, ka kaut kas tāds ir iespējams vispār. Atvainojiet. Aplausi vēl, ko es... Jums es diezgan maz piedzīvojuši dzīvē, ja cilvēks noklipojas, un tas ir highlights vienkārši dienai. Ko tu dzirdēji? Aplaudējam. Tad nē. Tas bija citāds. Nē. Labi, tas, ko es gribēju teikt, ka tas, ko mēs daram, ir, mēs rīkojam Komediju Latviju un arī sieviešu stand-ups rīko brīvos mikrofonus, kur cilvēki var iet mājas uzrakstīt kaut kādus jokus, sagatavot, piemēram, 5 minūtes vai kaut vai 3 minūtes, un iet runāt, pārbaudīt šos jokus, un tā nedēļa pēc nedēļas, gadu pēc gada, tev citreiz liekas priekš kam, bet lūk, šis ir tā burvīgā skatuve, kur mēs... mums, starp citu, šīs paklājas ir jāved atpakaļ, pēc tam tas mūsējais. Mēs viņu vadājam līdzi, jo es nezinu, kāpēc es to par to sāku runāt, par mūsu paklāju. Bet jā, tas, ko es gribēju pateikt, ja jūs gribat arī piedalīties stand-up kultūras audzēšanā Latvijā, jūs varat pieteikties Komediju Latvijā uz brīviem mikrofoniem. Tas gan notiek Rīgā, tas atvainojas, jūs esat no Cēsīm un gaidat, ka šeit kāds pie jums brauks. Kāpēc, lai kāds to darītu? Vai ne? Jā, un uz šādas dīvainas notas, vai ir arī man rakstīt, es nezinu. Bet uz šādas dīvainas notas sagaidīsim šī vakara nākošo runātāju. Tā ir burvīgā Santa Paeglē!
Paldies. Jā, mēs te šovakar par grābekļiem. Un, nu, jāsaka tā, ka es esmu savā dzīvē uzkāpusi uz ļoti daudziem, jo lielu daļu savas bērnības es pavadīju vietā, kur grābekļu ir vairāk kā jebkur citur. Ir kādas versijas, kas tā par vietu? Kapi. Precīzi. Es nāku no Latvijas kapu galvaspilsētas Alūksnes. Wow! Un, nu, lai piedod lampa, bet tieši Alūksnē katru gadu kulminē valsti, mūsu valsts labākais festivāls – kapu svētki. Graveyard Festival, Grave Rave vai mans personīgais favorīts – vienkārši after party. Tas ir izcils festivāls. Nu, jo, piemēram, citos ir kā, nu, ir lielā skatuve un mazā skatuve. Alūksnē šitāds būdiņas nav jābūvē, tur jau ir lielie kapi un mazie kapi. Un ejot no vieniem līdz otriem, var paspēt pilnīgi visu. Piemēram, nu, netīšām pārgulēt ar savu pamatskolas klases biedru, kurš visdrīzāk ir tavs brālēns. Man patīk tā, wow, meitene, viņa tāda relatable. Jā, bet viņš tavs brālēns, kā jau mazpilsētā. Var nopirkt kaut kādu tur latviešu dizaina sūdu pa 150 eiro amatnieku tirdziņā. Un, protams, dabūt pa muti. Un, nu, ja Latvijā tādā tradicionālā ģimenē ir pieņemts, ka sieviete dabū pa muti no sava partnera, tad Alūksnē no jebkura vīrieša, no sievietes, no ikviena. Tādā ziņā, nu, tur ar dzimumu līdztiesību točna jau sen visi kārtībā. Pa muti dabū visi. Un, kas nav mazsvarīgi, pa brīvu, atšķirībā no pozitīvus. Jo pozitīvus tā 79 eiro. Krāpšana. Bet mana tāda mīļākā kapusvētka daļa ir satikt, nu, tādus radiniekus, ko es bieži nestieku. Un es katru gadu gaidu, kad es beidzot satikšu savu, nu, tādu sievieti ikonu. Tā ir mana simtgadīgā tante Eižanī. Viņa nekad nav izlaidusi nevienu kapusvētku ballīti. Nav arī nomirusi pagaidām. Un viņu es jau īpaši cienu, jo pirms dažiem gadiem bija kapusvētku mielasts. Tur ir tāds liels galds, trīs dienas visādi kotlets. Un tante Ežinī man pie tā lielā galda sēž tieši pretī. Ap galdu iet apkārt kotlešu šķīvis. Tas nonāk līdz tante Ežinijai, viņa uzreiz paņem vienu kotleti, ieliek mutē un aizrijās. Un es jau domāju, viss, paldies tante Ežinī, te jau nākamgad tiekamies kapusvētkos citā formātā. Bet nē, sekundes laikā viņa izrauj abas protēzes, lai atbrīvotu izeju. No galda galda viņa pagrāba savu spieķi, iešauj sev pa muguru tieši pareizajā vietā. Viņa to nedarīja pirmo reizi. Tā kotlete izlido no viņas mutes, tur sāniņā rakstīts SpaceX, ielido atpakaļ šķīvī, šķīvis aiziet tālāk pa galdu. Tu to viņai saki, nevis man iespaidīgi. Aivar onkuls pēc tam pāris vietas tālāk pārstādāja otro reizi to pašu kotleti. Alūksne arī zirau veist galvaspilsētu laikam. Jā, tā kā kapu svētki visiem iesaku. Bet, nu jā, tad par manu dzimto pilsētu jūs jau zināt. Kā jau Kalvis teica, vēl kaut ko pastāstīšu bišķi par sevi. Viņš jau teica, mani sauc Santa. Un Latvijā tas ir pilnīgi parasts vārds. Bet daudziem ārzemniekiem mans vārds šķiet dīvains, jo tas asociējas ar Ziemassvētku vecīti, Santa Claus. Nepārspīlējot, vairākās 100 reizes esmu dzirdējis replikas tur no sērijas. O, Santa, kur tavi brieži, kur tava baltā bārda un tam līdzīgi. Tas notiek visur. Darbā, ceļojot un pat Tinderī. Pirms, nu jau daudziem gadiem, es Tinderī samečoju ar vienu no tiem NATO karavīriem, kas dienē tajā Ādašu poligonā. Varbūt pacelt rokas tās dāmas, kas pēdējā laikā ir bijušas iepazīšanās aplikācijās. Ne poligona. Viņi tur vēl ir tie karavīri? Nice! Tev ir paveicies. Jo manā dzīvē tas bija brīnišķīgs laiks. Tas bija sen, man bija kādi 19 gadi. Es pati, protams, nu nekad nebiju bijusi ASV, bet ASV gan bija bijuši manā teritorijā. Un šo konkrēto Tinder karavīru sauca Maiks, un mūsu saruna sākās sekojoši. Viņš man raksta to oriģinālo Ziemassvētku joku. Santa, tev rakstot, es jūtos kā bērnībā, kad rakstīju vēstuli Ziemassvētku vecītiem. Viņš gan man nekad neatbildēja, ceru, ka tu atbildēsi. Un pirms es paspēju atbildēt, viņš atsūta otro ziņu, kas ir standarta otrā ziņa Tinderī. Mēs visi zinām, vai ne? Kas tas ir? Viņa dikpiks, precīzi. Un es tāda, Mike, vai šis ir tas, ko tu bērnībā sūtīsi Ziemassvētku vecītiem?
Ne, nu, skaidra lieta, ka sūtot savu skaļu foto kaut kādam pensionāram Somijas ziemeļos, var šo to nopelnīt. Es tā kā domāju, ka tiešām labi, bet, nu, tiešām bērnībā. Un viņš man tur kaut kāds savu atvaino ieradums. Netīšām. Bet es tā sāku domāt, kopš sākās karš Ukrainā, daudzi prāto par to, vai NATO līguma 5. pants strādātu, vai tad, ja Krievi iebruktu arī Latvijā, vai NATO mūs aizsargātu. Un es jums varu garantēt, ka aizsargātu. Jo tajā Ādažu poligonā tie ASV karavīri dienē jau nu, gadus 10, viņi visu laiku rotē, viņi tur ir bijuši 100. Nu, un tur nav baigi daudz, ko darīt. Tu šaudies vai taisi dikpikus, acīm redzami. Dāmas, vai jūs spējat iedomāties, cik tūkstošu viņu dikpiku ir mūsu telefonos? Mūsu Latvijas sieviešu telefonos. Apdomājiet to, vai ne? Ja tā x stundiņa pienāktu un Krievi iebrukt Latvijā, es, protams, ceru, ka nepienāks, bet ja pienāktu hipotētiski, mēs varētu uztaisīt tādu šantāžas kampaņu ar tām bildēm. Ka viņi mūs glābtu ne tikai no Krieviem, kaut no citu planētiešiem. Bet es ceru, ka nepienāks. Un tad es domāju, nu tādu materiālu nevar laist vējā. Un tad mums jāsliek tās visas bildes kopā un jāuztais Putina kolāžu no ASV karavīru locekļiem. Tāds mākslas objekts mums ir nepieciešams. Ir. Bet jā, tad, kad es domāju par to grābekļu tēmu, es sapratu, ka nu, ar grābekļiem ir tāpat kā vīriešiem, vai ne? Tu vari kāpt virsū, bet galvenais laicīgi nokāpt nost. Un no vienas esmu ļoti priecīga, ka paspēju nokāpt. Tas ir mans bijušais draugs, plaša profila idiots. Bet jo īpaši vienā jomā, viņam bija ļoti daudz stereotipu par sievietēm. Nu, piemēram, ka sievietes neprot parkoties. Un viņam vienmēr to vajadzēja komentēt. Piemēram, mēs ejam pa stāvvietu, lielveikala, ir tā kā eja, abās pusēs saparkojušās mašīnas. Un viena tā, nu, nedaudz nav līdz galam iebraukusi vietā. Mēs ejam garām, es domāju, tūlīt būs, un jā, viņš nelaiž garām iespēju un saka, o, stulbā sieviete nav mācējis noparkoties, tur kā minimums vēl 20 centimetrus var pabraukt atpakaļ. Un es skatos uz viņu un es domāju, vecī, šī nav pirmā reize, ka tu man saki, ka kaut kas esot 20 centimetri. Un kā toreiz tā tagad, tur ir maksimums 10. Otra lieta. Ja tu iebrauc stāvvietā līdz galam, ja, tā kā, un tur otra ir mašīna aizmugurē, parasti nav vietas, lai atvērtu bagāžnieku, un man tas nedar. Jo, ja es braucu uz veikalu, es braucu šopingā. Ja es nevarētu atvērt bagāžnieku, kur es likšu visus savus pirkumus? Kur es likšu to kucēnu, kurš man paskatīsies acīs, kad braukšu garām patversnē? Galu galā, kur es likšu tā savu bijušā līķi, ja viņš turpinās izrunāties? Es taču viņu nevaru tā kā priekšā sēdināt, nu policija nesapratīs. Pie tam viņš man jau dzīves esot, nu tā piedrazo salonu, kur nu vēl. Bet jā, bet man ar parkošanos nav problēmu, ar 15. reizi vienmēr sanāk, bet man ir pēc tam problēmas to mašīnu atrast. Ir vēl kādam tā? Es, es piemēram, piebraucu pie veikala. Ieju iekšā, iznāk ārā, nedod divus pa citām durvīm, un man nu, nav ne mazākās fucking nojausmas, tā kā, kur tā mašīna ir. Un tad es tā kā idiots staigāju pa to stāvvietu. Staigāju, spāju to pulceru, nu lūdzu kaut kur nomekšķinātos. Man jau tūzna uzmetusies uz īkšķi, staigāju, turu to roku gaistā, man jau aiz manis sāk pulcēties ķīniešu turistu grupa, viņi domā, ka es esmu gids. Es staigāju pa to stāvvietu, un vienu reizi es jums godu vārdu saku, ka es neatradu to mašīnu. Es nospļāvos un aizgāju ar kājām mājās. Un gan jau tā man stulbā mašīna, jo projām stāv Rīgā pie tās stulbās Akropoles. Un ja man stulbais bijušais to redzētu, 100 punkti viņam būtu ko teikt. Bet nu par laimi viņš neredz, jo es parkojos kā sieviete, neprotu to darīt, atstāju daudz vietas bagāžniekam, un tas viņa līķis tur perfekti iegāja iekšā. Paldies, tas man arī viss. Čau! Aplausī. Mans, laikam, mīļākais, Džema teica, ka viņa gribēja nemanām aiziet. Un ja, nu, ja tu vēl bļaustīsies tas vēl, un apgāzīsi tūlīt kaut ko, tad... Jā, es labi, ka es nepadarīšu brīdi tev sliktāko vēl.
pievēršot tam uzmanību. Es jau aizmirsu, ko es gribēju teikt, kaut kas par vīriešu nogalināšanu, un tur viena meitene tā, līdzis bagažniekā, Un šādas notas. Esiet gatavi sagaidīt ar visciltākajiem aplausiem, kādi jums ir, bet pietaupiet arī pēc tam, ja būs vēl cilvēki. Sagaidīt ar ļoti ciltiem aplausiem. Sasildam rokas. Tas ir Edgars Taškevičs! Jā, burvīgs vienkārši čalis, labs draugs, čoms, veiksmi. Paldies, Kalvim. Čau, labvakar. Ai. Te par tēmu, par tiem grābekļiem, par kāpšanu uz grābekļiem, man liekas, nezinu, katru reizi sajūtu tikai spogulī skatos, kad ir tas. Bet, uzkāpju un ir okej, okay, jo, dīvaini, šeit pat arī Cēsīs atbrauc. Aizgāju tur pie tām trepēm, kur nāk lejā, tā kā, kur iekšā nākšana. Es aizgāju vienkārši nostājos šitā. Cilvēki man rāda vienkārši ID nākot iekšā. Es aizēju mierīgi tur tālāk uzpīpēt, bērni vienkārši liek somās lodas, nesaprot, kas notiek. Bet ir tie lampas apsarga arī, ja pamanījāt, diezgan interesanti viņi tādi, nezinu. Man liekas, tie ir tie paši džeki, kas šeit slīd par šo pagalmu, nebet par šo parku otrdienā pa vidu. Viņam vienkārši uzvelk melnus krekliņus, ieliek plejera ausīs. Okay. Jo es arī līdzīgi tajā visā. Ai, bet Cēsīs vispār forši man patīk šeit. Viss labi. Vienīgais. Šis parks nav priekš resnajiem. Es sevišķi pīpētājiem. Jo es mašīnu atstāju tur pa tām trepēm augšā. Tur stundu varēju atstāt un visu laiku jāpāraksta laiks. Es atbraucu jau no paša rīta. Es tagad pastos uz tām trepēm, man jau sirds vienkārši klapē. Liekas, bet neizturēšu. Bet, jo ir tā arī par tādiem kā mani, jūs uzreiz sliktu padomājat. Uzkāp, bišķi resnais kaut kāds, nedod Dievs vēl bišķi iesvīdis. Uzreiz visi tur domā, tieši piemērs, ja ir otrādāk. Ja ir tāds reāli seksīgs, izskatīgs džeks, mazliet iesvīdis. Bet tāds ritīgi izskatīgs, tāds tā kā, šeit nav uz ko parādīt, bet ir... Čierzi. Bet, iedomājieties tādu Breda Pita karakteru, kaut kas tāds aptuveni. Mazliet iesvīdis. Uzreiz atnāk, uzreiz dāmas, feromoni. Tu vienkārši skrēji augšā pa trepēm lejā, kas? Es atnāku, mazliet iesvīdis. Uzreiz, viņam kurpus atcējās, ja? Vai pārāk ilgi skatījies uz trepēm, gan jau, jau tas pats ir. Bet vispār man ir laba diena. Šodien nostaigāju savus 10 000 soļus. Yes. Aptuveni, es nezinu. Es pie 400 laik nojūku, un tad es atkal skaitu. Man liekas, aptuveni ir kaut kas tāds. Jo man ar to sportu neiet viegli, man ir kā ir. Man strādāju parasto darbu, nesen darba kolēģi normāli uzdirsa. Viņi vienkārši ienāk pie manīm kabinetā darbdienas vidū, un viņi prasa man, Edgar, skrēja maratonu? Es saku, uzdirsa. Un viņi arī pie pirmā neapstājās, viņi tur tālāk kā nevarēja. Mazo distanciju arī ne. Mēs jau tur daudzi no kolēģiem skrējām, varbūt varēja pabraukt līdzi, pafotografēt kaut ko tur. Es saku, nē, es esmu mēģinājis. Tā kā es ar riteni braucu un fotografēju meitenes treniņu tērpos. Pēc tam mēnti visu laiku piepisās, tu nevar tikt vaļā, nav variantu. Tur ir sūdīgi. Ai, bet vispār kāpēc es tāds nepārāk glīts un nepārāk gudrs izaudzis, man liekas tāpēc, ka nebija internets, tā kā es biju sīkāks. Jo, man ir trauksmes. Varbūt, aplaudēm visi, kam ir trauksmes ikdienā. Jēj! Es zināju, ka šeit sapratīs biznesa cilvēki, protams. Man arī ir tās trauksmes, un es saprotu, internetā viss viegli. Iegūglē, principā tev kas jāatrod. Wim Hof elpošanas vingrinājumi, nomierinies, viss kārtībā. Man nebija interneta. Manā bērnībā elpošanas vingrinājumi bija tu vienkārši ritīgi salpojies, un čoms ar šalli piespiež tev. Tad tu redzi nākotni viss kārtībā. Saprot, būs labāk toči nebūs, bet tu zini, ka ir kā ir. Tagad būs. Ei. Man vēl viens ir par, nesen man neapdomīgu dāvanu uzdāvināja, man uzdāvināja aftershave, jeb pēc skūšanās losionu. Nepadomāju, laikam, tas cilvēks, jo es, tagad es noskujos, diezgan daudz ir jāieklāja ar aftershave.
Nu, jūs jau varat redzēt tikai labāko, padomā, viss krūtis, muguri. Tam man paliek vienkārši spalvainas kājas, tās arī norauju. Tad es iezēžos ar aftershave slidens delfīns vienkārši. Es vienreiz mēģināju pat padusis izskūt, bet tad es sapratu, neviens nekad man nav sūkājis, tad kādi jēga tur padusis. Labi, jā, tas ir vecais labais. Nu, labi, man kaut kāds viens pēdējais, es arī it kā normāls cilvēks, iepazīstos Tinderī, te jau pieminēju. Es nesen šķirstu Tinderi un skatos, meitene, viena bildi ir ar vecākiem. Bišķi tā kā red flags, nezinu. Bet skatos, tētis resnes ir. Es domāju, ok, man ir iespējas uzreiz. Pa labi, viss kārtībā. Un bija mečs, izrādās dakterīte. Dakterīte. Un es sākam tur runāt, es pirmās divas ziņas nevarēju salasīt, ko viņi raksta man, bet normāli. Un mēs normāli tiekam līdz tam randiņam. Pirmais vienkārši perfekts, otrais, man liekas, vēl labāks, es esmu iemīlējies. Pienāk trešais randiņš, es jau eju, un viņi vienkārši neatnāca pie manīm. Nē. Es arī nezinu, priekš kā mēs divas nedēļas sarunās sūldzēšu tur. Nu, jā. Es arī tagad, ja kas esmu gatavs. Nu, man ir labs materiāls. Skatāmies, ko darām. Paldies, tas mums īsts. Super, super. Un arī ar inerci uzturam aplausu. Un, vai kāds, nē, zini, ko es tikai sapratu, ka nē, beidzat aplaudēt? Jautājums. Vai šeit kāds nesaprot angliski, pats ar roku? Okay, ļoti labi. Jo nākamais cilvēciņš, kas mums šovakar uzstāsies, runās tieši angliski. Nav tāpat, ka es vienkārši randumā šo jautājumu uzdevu. Tad sabaidam ar aplausiem, ar ļoti angliskiem aplausiem. Mūsu šī vakara angliskāko biedru, tā ir Lidija. Vienkārši Lidija. Jā, aplausīt. Turpiņām viņa nāk lēnām, tāpēc aplaudējam un pietiks. Yeah. How y'all doing? Ooh, so many people. Interesting. When I was driving to Cessis, you know, I got here and so much police everywhere, you know? The police stopped me and, like, the guy looked at me, he said, Piat. He was confused. I said, yeah, I'm here for Lampa. I'm here to talk about how you can run. And he said, run, what is run? I said, screen. He said, oh, yeah. Come in. So it's nice. So, Latvia, you guys got the bronze medal for hockey, yeah? Stop it. I've never seen anybody celebrate third place. No. If you celebrate, girl, shut up. If you celebrate third place, I mean, come on, you came third, and guess what? You took a day off. So what the hell are you gonna do when you come first? Yeah, we all gonna leave the country. Would be, yes, we're like, okay, we have the first place, let's all go. Our work here is done. Germany, how are you? Yes, open the gates. It's crazy. It's really nice. And these conversations we have is actually very nice. You come here, we talk, you know, I was speaking to a friend of mine. She was like, yes, Lampa is a very good place. You should go there and talk about how foreigners can integrate and all that shit. I said, yeah, that is nice. Because you all need to start speaking Latvian to us, okay? Like proper Latvian, okay? Because many people are trying to learn. I have this
pole dance teacher. She's trying to learn Latvian. You know, and the only time she's learning is at the pole dance. So she comes into class. Ciao, ciao. Hey, ciao, ciao. Nu, kaya šeit? Kaya šeit? Davai. Yeah, and it's so nice. How you doing? Your name is Yanis? Oh, that's Yanis. You know why I'm asking? Because, you know, my first time in CESIS, when I came to CESIS, it was so nice. There was this guy called Yanis. He was trying to pick me up. He came to me, he was like, yeah. No, seriously. He came up to me and he's like, ciao, Maza. AM uz mežu. Ne? Nu labi. Yeah, it's some really interesting stuff. And you know, things are so expensive now. It's crazy. Very expensive place. You know, I was speaking to my boss the other day. I said, hey, you need to increase my salary. He's like, no, it's not that easy, you know. I said, you need to increase that shit. Because at this point, my parents are sending me money. And when you start receiving money from Africa, you know it's bad. No. So today, while coming to CESIS, a friend of mine told me to do her a favor. She said, please take my kid to CESIS with you and leave her there. I said, yeah, sure. You know, the kid was like, hey, we're going on a road trip to Africa. I said, no, honey. We're going on a road trip to CESIS. If we are going to Africa, that's not a road trip, that's kidnap. You know, speaking of kidnapping, it's like, you know, I like to talk about kidnapping because where I'm from, they do lots of kidnapping. It's good business. But in Latvia, we don't do that kind of business. Because if you kidnap someone in Latvia, you have to feed the person. We don't have money for that. You know, good stuff. But one thing we do in Latvia is get married in the forest, don't we? Yes, yes, yes. I have many people here. Everyone has attended a forest wedding. Somebody, yes. Girl, yes. I have attended a forest wedding, too, actually. The last one was really nice. You know, my friend came to me. She was like, Lydia, how do you feel? Do you think it's nice? You know, it's a forest wedding. It's creative. It's amazing. I said, no, it's not creative. This is poverty, yeah. So during the wedding, it was nice. We were dancing, getting down to the beat and all that stuff. And someone said, hey, stop the wedding. Something amazing is going to happen. So we stopped, and everyone was looking. And there was this guy who came, and he proposed to his girlfriend. I was like, what? In another person's wedding? That is so disrespectful. If somebody disrespect me like that, oh, boy. If you propose and mess up my wedding, I will make sure I deal with you in a nice way. Seriously, I will make sure that at your funeral, I come to your funeral and I'm gonna die at your funeral. That's what I'm gonna do. You guys have been wonderful. Thank you so much. What a nice. Pastāstīšu vēl vienu mazo grābeklīti, fiksi, kamēr pirms piesaku nākamo. Man bija viens čoms, kurš viņš bija ļoti paranojis, viņš ticēja visādām
sazvērestības teorijām un tām. Un viņš man vienmēr stāstīja tā kā, ak, Dievs, Kalvi, tev nav aizlīmēta laptopa un kamera. Ko? Tas stulps? Tu zināji, ka valdība būs novēro? Un es viņam katru reizi teicu, tā kā, nē, stulps esi tu, jo padomā, ko tu saki, ja? Tev kāds vienkārši ir deliģēts čalis, kurš vienkārši skatās, ko tu dari, ja? Ne? 24/7, vienalga, kompas izslēgts nav, viņš vienkārši visu laiku skatās, jo tev ir tik nenormāli interesanta un bīstama dzīve, ne? Es iedomājos, tu skatu tur tas valsts aģents, kā viņš domā, ja sēž un skatās tā kā, o, ak, Dievs, cik intensīvi un pieraksta visu, ko viņš dara, vai ne? Viņš jau 8. Stundu ofisu skatās, man liekas, viņš kaut ko plāno pieraksta. Jā, skaties, viņš liek ārā salvetes un losjonu, man liekas, viņš tur būvēs bumbu, ātri, sautam specvienību. Un ļoti ilgi man nebija aizlīmēta kamera, jo es domāju, ka tas ir dumi. Bet tagad arī man ir aizlīmēta laptopa un kamera, jo man sāka nākt uz e-pastu ļoti daudz locekļu palielināšanas reklāmas. Un jā, kad es aizlīmēju, beidza nākt, tas bija dīvaini, bet es nezinu, ar ko tas saistīts. Un tagad sagaidām ar aplausiem šī vakara nākošo runātāju. Tas ir lieliskais komiķis Kārlis Strautiņš. Aplausi! Labvakar. Kā jūties? Varētu būt labāk izklausās. Es dzīvē esmu pieļāvis daudz kļūdas. Es izdomāju, es kļūšu par burimākslinieku, par iluzionistu. Es kļūšu par iluzionistu un man paaicināja uzstāties Gatterī. Jā, un es aizbraucu uzstāties Gatterī, un es viņai parādīju vienu no šiem te. Un tā bija, ko tu dirs? Viņa nespēja noticēt. Jā, es vairāk viņa neticēja tajai daļai, kur tā kā pievieno atpakaļ. Tā šeit nenotiek. Bet maniem vecicākiem viņiem bija zelta kāzas, ja? Un es aizbraucu pie viņiem ciemos. Man vecmāmiņa viņa man stāsta, tavs vecētiņš jaunībā man 10 reizes aicināja uz randiņu, līdz es beidzot piekritu. Un tagad mēs esam kopā 50 gadus. Vai nav romantiski? Es domāju, nē, nav baigi romantiski. Jā. Izklausās, ka vecētiņš nezin, ka nē nozīmē nē. Jā, pamēršam divreiz, ja man jāsauc policiju. Bet mans vecētiņš ir mednieks, jā, un viņš ir nomedījis ne tikai man vecmāmiņa. Viņš ir mednieks, viņš gribēja, lai es arī esmu mednieks. Viņš paņēma bisi un mani, un mēs atbraucām uz mežu. Un viņš tā cieda man to bisi un tāds, davai tagad šauju. Un es jau saku, es nevaru par tevi šaut, vecēt, viņa, es tevi mīlu. Un viņš man atņem to bisi, tā bļa gejs. Jā. Bet man vecām viņa arī nezin, ka nē nozīmē nē. Jo es pie viņas aizbraucu ciemos, ja es pēdu, viņa tāda, ēdīs vēl kotlets? Es saku, nē, tāda, tu ēdīs vēl kotlets. Saku, atpisies savam kotletam, jā. Viņš saka, ko tu čips sēdies uz tā, dotās kotlets vecā maita. Bet es mēģināju savu vecmāmiņu nodot pansionātā. Jā, tā kā depozīta pudela. Bet es aizbraucu, tas, ko es nezināju, ir, ka pansionāti ir pārpildīti. Jā. Es aizbraucu un tur es šķelstu tāds, šito tu gribi atdošu, tā vēl laba. Šitā vēl strādā. Es saku, ko tu man mēģini pārdot man vecmāmiņu? Man jau viņa iebies, viņa tik no viņas vaļā. Un viņš saka, šitā vēl tik daudz kotletes var izsēt. Es saku, tur jau tā problēma. Bet jā, manam vecētiņam toties, viņam ir visi zobi, zelta zobi, jā, pilna muta zelta zobu. Un šorīt viņš pamodās Lombardā. Jā. Un es viņu netaisos izpirkt. Es domāju, vecmāmiņu tur ielika, viņa tāda, beidzot 50 gadu atmaksājās. Jā, bet viena no tām lietām, kas ir paliekot vecākam, seks mainās, es jums pateikšu, jā, seks mainās. Tagad man draudzene par seks man jautā, tev ir aizsardzība, un es eju uzvilku kosmodisku. Un tas strādā, diezgan laba kontracepcija. Jo, kad ierauga plika čala ar kosmodisku smuguris, seks nav prioritāte. Jā, bet es eju, lai ietaupītu naudas, pārvācos uz vienu stabu dzīvokli. Un man tiešām sanāca ietaupīt, un es beidzot varēju nopirkt to, ko es vienmēr biju gribējis. Tās virtuālās realitātes brilles, jā. Un jā, es nopirku tās VR brilles, un tad es apsēžos savā vienas tavas dzīvokli, uzliku tās VR brilles, skatos trīs tavas dzīvokļu simulāciju. Es tā, wow, duši no virtuvē. Nice, miljonārs.
Jā. Bet ne, es vienu dienu es nāku mājās, un es pamanu, ka man no kāpņu telpas ir nozagts ritenis. Jā, un tas ritenis bija mēsts, viņš bija riktīgi grabažs. Bet vienalga, nepatīkam, ka tev kaut ko nozog. Un tad dažas dienas vēlāk es nāku mājās, un skatos, tas ritenis ir atpakaļ. Jā, un it kā forši, ka es viņu dabūju atpakaļ, bet reizē arī tāds aizvainojums. Jā, jo tas sākas tāds, šito man pat brīvi nevajag atstājam atpakaļ. Un tad es nezinu, es domāju, varbūt es vienkārši atstāšu dzīvokli un vaļā durvis. Jā, kāds varbūt ieies iekšā un tāds, fuj, atstās 10 eiro uz galdu. Varbūt tas būs man jauns bizness. Bet jā, vienu dienu es izvaino savu tādu dzīvokli, un es redzu, kā man taupā stāv kaimiņš man pretī. Viņš man kaut ko saka, bet es nedzirdu, jo viņš čukst. Jā, un es kāpjos viņam tuvāk, un viņš turpina čukstēt, jā, es kāpjos viņam tuvāk, un es viņu dzīvokli jau. Un es nezinu, viņš turpina čukstēt, es kāpjos viņam tuvāk, es viņu guļam istabā. Viņš turpina čukstēt, un es kāpjos viņam tuvāk, es viņu gultā jau, un viņš turpina čukstēt, smait, un es viņam kāpjos tuvāk, jā, es viņā iekšā, un un tad viņš pieliecās man pie auss, viņš saka, var aizdot 10 eiro. Un tādā situācijā neatbija neaizdot, jā, protams. Bet es biju atvieglots. Es domāju, ka man būs vienkārši jāsamaksā. Jā, es negaidīju, ka būšu to naudu atpakaļ. Bet viss paveicās arī, es biju atstājis dzīvokli un vaļā durvis, kāds bija atstājis 10 eiro. Viss sagāja. Bet tā, kas vēl? Cik man ir laiks? Ok, maz. Bērnībā mana oma man mēdz teikt, nesēd tik tu televizoram. Jā, sabojās redzi, tev būs jānesāk brilles, un viss tev savs par brilļai no kobru. Jā. Un viņai bija taisnība, ja es sabojā redzi, nesāju brilles, bet neviens nekad man nav nosācis par brilļai no kobru. Izņemot manu omi. Jā. Un šo varbūt sapratīs tikai cilvēki ar brillēm, jā. Ir kāds šretrač, jā, tu redz mani? Nē. Skaidrs. Šo varbūt sapratīs tikai cilvēki ar brillēm, bet parasti balītais pienāk tāds brīdis, ka cilvēki ir iedzēruši, un viņi ar tevi runā kā normāli cilvēki, un vienā brīdī viņi tāda iedā pieliekot. Jā, un tu tā, nē, un tu jau valk viņus nost. Un tā, okay, un tad viņi uzvalk tavs brilles un tādu, o, kā tev sapist redzi? Kā tu vispār kaut ko redzi? Jā, man liekas, tie ir forši cilvēki, vai ne? Es domāju, viņi arī pieiet kādam ratiņkrāslā un tā, tad tu vispār nevar pastaigāt, jā? Tas kā es tikai skatam, jā? Jā, bet ir vecīgi, tāpēc es gribēju kaut ko līdzīgu savā repertuārā. Un es izdomāju, jā, es kaut kur eju pa ielu, man pretī nāk kaut kāda ome, es viņai pieeju klāt, ielieku pirkstus mutē, izrāju protēzes un ielieku savā mutē. Un saku, kā tev saprist zobi, kā tu spār kaut ko var sakos, tu stūbena. Jā, un tad es iekožu viņai. Jā, jo galā es esmu brīļainā kobra. Jā. Labi, pēdējais. Mēs ar draudzēm mēs paņēmām no paturas suni, jā, un es mīlu to kucu. Tāpēc mēs paņēmām paturas suni, un es katru vakaru es vedu ārā to suni, jā, un vienu vakaru mēs ejam, un viņi uztais kaku, un es saprotu, ka man nav līdz tie maisiņi, ar kuru savāk to kaku. Diezgan nepatīkam situācija, jā, man nepatīk cilvēki, kas sastāv zielām kakas. Varbūt tas tikai es, bet es domāju, es viņu nelikšu kabatā, jā. Es viņu atstāšu. Un nākamreiz, kad es iešu, es viņu savākšu. Un tā arī bija, nākamajā dienā es eju, un es redzu to kaku, un es eju viņu savākt, bet es viņu nevaru pacelt, jo viņi tā kā ieķipusi zālē. Es nezinu, jūs esat kādreiz mēģināšu pacelt kartupeļu biezputu no paklāja? Izaicinājums. Un es kādu brīdi čakarējos, līdz paceļu, būsim godīgi kādas 70% tās kakas. Es paceļu, un es ieraugu, ka netālu no manis stāv tāda sieviete, un tā skatās uz mani. Un tajā brīdī es saprotu, ka man nav līdz suņa. Viņa sacīs, es esmu vienkārši kāds kaku kolekcionārs. Jā, staigāju apkārt par rāmu, kāds sūts, tāds man vēl nav, what? Un, lai novērš šo nepatīkamo pārpratumu, es viņai saku, nē, tas nav tā, kā izskatās. Tā ir manējā. Labi, paldies no viss. Bet labi.
Tā, mums vēl šovakar ir palikuši divi runātāji, un mums nākamā ir stand-up komiķa Ilze, kuru es redzēju pirms tam, un viņa jau tuvojas tam. Tagad sagaidām ar aplausiem, ko viņa teica, lai jūs piesaka vienkārši kā Ilze. Kad jau jūs iepazīsties? Lūdzu. Paldies. Labvakar. Grābeklis ir mana mīļākā tēma. Man skapī nav skeletu, toties man ir dafiga grābekļu. Daļai tādēļ es arī sāku darīt stand-upu. Kādreiz senā dzīvē, kad man vēl aicināja uz pieņemšanu prezidenta pilī, 18. novembra pieņemšana, un tur bija ierakstīts ielūgumā ierašanās vakardarbos un garā kleitā. Man nav garas kleitas. Un tad es domāju, ko lai dara. Negribās vienai reizē pirkt, izševerēju skapi, un atradu, ka man ir vienā lētā poļu veikalā pirkta kleita ar asimetrisku apakšu. Un tad es domāju, ja es ietuptos, un drusku tā savelk, un var iziet cauri, nu, kamēr jārāda tas ielūgums. Bet man bija plānā iet ar dēlu vidē, jo viņš tāds kritisks. Un es saku, māti, to neizturēs, vajadzēja trenēties. Nu, kā es neizturēšu? Tur diezgan tālu, ja? Nu, tu vienkārši nevarēs. Un tad viņš vēl teica, ka es izskatīšos vēl īsāka. Un tad es izdomāju, ka to var atrisināt. Aizgāju uz Abakanu, nopirku, Abakanu Fabrics ir tāds audumu atgriezuma veikals, nopirku melnu zīda gabaliņu un uzšuvu tādus melnus garus apakšvārkus. Pavilku apakšā, nu, izskatījās, kā izskatījās, bet formāls kritērijs bija izpildīts, man ir garā kleita. Dēls bija kritisks, un tā mēs aizgājām uz to prezidenta pili, un mēs ejam pa trepēm augšā, un es jūtos salīdzinoši, okay? Un es uzkāpu uz tā sava darinājuma, un, nu, nokritu. Un tas Antons baigi smējās, dēls, ja? Bet viņš nezināja, ja bija aizmirsis to, ka mums ir pazīstams tāds koncepts, kas saucās ātrais dieva sots. Un kā tas izpaužās? Kad mēs priecīgā prātā atstājām šīs jaukās telpas un gājām uz 53. autobusu, viņš nopisās pa tām trepēm, lejā ejot. Un tad mēs aizgājām uz to 53. autobusu. Jo visi bolti bija baigi aizņemti un gribējās ātrāk tikt mājās. Un man bija tas skaists sarkans mietelis, un mēs iekāpam autobusā, brauciens pa brīvu kā valsts svētkos, un viens onkulis skatās, un viņš saka, jūs ļoti izskatāties pēc Ilzes Viņķeles. Es saku, es esmu, viņš saka, viņa nebrauc ar autobusu. Es saku, es braucu ar autobusu. Viņš saka, visi politiķi melo, ne, jūs nebraucat ar autobusu. Un es saku, Antoni, pasaki viņam, ka es esmu Ilze Viņķele. Un viņš saka, es nepazīstu šo sievieti. Par dēliem un transporta līdzekļiem runājot. Man ir daudz ko stāstīt, bet viens vēl šovakaram. Mēs braucām uz Indiju, un mums bija līdzi mūsu jaunākais dēls, toreiz 8 gadus vecs. Un puikam palika slikti, nu, tā kā no ēdiena, no pārdzīvojumiem, no kā. Mēs braucām ar autobusu uz Šimlu, kas ir augstu kalnos, un ļoti līkumains ceļš, un tas nabaga Jurīts visu laiku vēmi. Viņš pieviem visus maisiņus, kas mums bija līdzi, un skairs, ka šoferis nestāsies pie katras reizes, kad viņam sametās slikti un maisiņu nav, un ko nu darīt, un tad mēs izdomājam, var atvērt logu, nu, lai viņš pūš pa logu, bet no kaut kā, nu, kā ko. Un viņš pūš pa logu, bet tur jau tikai gandrīz ūdens. Un viņš tas bērns nomocījies, un mēs vienā brīdī tagad piestāja tas autobus, un es apskatos, mums aiz muguras sēž māte ar dēlu, visi autobusu logi vaļā. Un tas mazais, smukais indiešu puisīts visu laiku slauku seju. Jo tas, ko Jurīts izpūš ārā, viņam pa logu ienāk iekšā. Un ar to vēl nebija viss ar tiem pārdzīvojumiem. Mēs braucām atpakaļ no Šimlas uz Delī kādu gabalu ar vilcienu.
Un tur bija tā tolete, kas ir, piemēram, man kā Rēzekne augušai, liekas absolūti normāli divas pēdas grīdā. Un tur bija daudz tīrāks, es atvainojos, nekā Rēzeknes tolete 80. gados, kur lokālais Banksijs, nezinu, kāpēc ar visdrīzāk pirkstu ar sūdiem uz sienas bija uzrakstījis hui, jā. Nekas tāds Indijas vilcienā nebija. Bet es Jurīts iegāju iekšā, iznāca ārā, ļoti iespaidots. Viņam lielas gaišas zilas tādas acis, tie blondi biezi mati, tad ir tumši sarkani vaigi no karstuma. Viņš pienāk klāt un pasauc mūsu ar vīru, viņš saka, vecāki, man jums kaut kas ļoti svarīgs jāsaka. Un mēs sakam, nu, un viņš saka, Latvija. Tā, viņš teica, jūs klausaties tagad uzmanīgi un nekad to neaizmirstiet. Latvija ir labākā vieta, kur dzīvot. Paldies! Super, burvīgi! Paldies jums! Jā, tātad pirms piesaku šī vakara pēdējo runātāju, gribēju pateikt, ka Grābeklis, starp citu, ir arī gada balva komēdijā, kuru mēs paši esam izveidojuši un... Grābeklis tātad mums simbols ir grābeklis, kuram galā ir mikrofons ar ideju, ka tu uzkāp un tad par savu nelaimi pastāsti cilvēkiem. Un tiek pasniegta balva gada komiķis, gada labākais joks un arī citas balvas. Un jau tas mums notiek divus gadus, šogad bija otrā reize. Varat to varat kaut kur noskatīties. Man šeit Go3 pirmo iz grābekli un otrais grābeklis būs drīz pieejams arī kaut kur, kaut kad var būt. Jā, un tāpēc es domāju, bez īpašas garumā vilkšanas, vai esat gatavi šī vakara pēdējiem runātājiem? Es nezinu, ko jūs izdarījāt, bet tā nebija atbilde uz manu jautājumu. Es teicu, vai esat gatavi šī vakara pēdējiem runātājiem? Tieši tā, un tagad sagaidām ar līdz pēdējo spēkiem, kas jums palicis aplaudējumu. Jānis Kreičmanis! Jā! Hei, hei, labvakar! Nu! Milzīgi aplausi Kalvim par vadīšanu, aiziet! Kā nekā, gada komiķis. Redzi? Man vajadzēja to pateikt, labi, gaba gul. Tā, es nezinu, ko lai es sāku. Bija, es nezinu. Tu, kad es trīs dienas jūtos jau kā sieviete, man... Šis nebūs jākās trans runa kaut kāda. Man vienkārši bija slikta sapnīca, un es ņem netiek pāri. Zini, kas notika sapnī? Man vienkārši atlaida no Lidla. Es biju pārdevējs, un man atlaida no Lidla, un es pamodos, un man draudzēm prasīs kārtībām tāds, jā. Man ne, un... Un es sapratu, ai man fobija, tās ir manas dzīvē lielākās bailes, būtu vienkārši pārdevējai. Zinat, veiklā, kuram pat nav nosaukuma, tur vienkārši rakstīts dēsas un pārtika, un viņš arī saucās veikals, un tur nav. Esat bijuši tajos? Jā, vai ne? Tur strādā kaut kāda sieviete, vienkārši visdien skenē produkts. Vienkārši skenē pīp, pīp, pīp. Oksana! Kāds ir banāniem kots? Un tad dzirdi, 5-5-2-0. Un... Tās ir mans bailes. Bet neko, šokar kā idiots uzstājos bez jākas. Man ir augsti. Es nevarēju, es negribēju nākt tā jāk, tikai... Kas? Man ir dziļ vienalga. Dzer alu. Es nevarēju dzert. Man bija jāgai. Kas? Zit, tu muļķis esi? Tu biji kādā no arī diskusijām? Vai tu vienkārši tepat dzīvo un ir brīdis, ka tu var beidzot zagt glāzes un zlopēt pa brīvu? Atstāt tās apakšiņas, saliet kopā un uztaisīt bomžu Long Island vien. Es vadu diskusijas politiskās, ja kā... Tas tur pa vidu, kā viņi sauc, kas DJs, kas... tagad tu, tagad tu.
Labi. Jā. Es nezinu. Labi, es pat nezinu, pa ko es ierunāju. Viņš saka, es teicu, ka man augst. Bet tā ir labā lieta, ne? Kad Covids ir... Es varu saslimt, man vienalga, vai ne? Covids ir beidzies. Viss. Mēs jau sen varam slimot kā agrāk. Atceries? Tu saslim, un tev vienalga ir pa visiem. Vienkārši slims esi pamosties temperatūru, zan priekšniekam nebūšu. Nākamā izmēra temperatūru 38, vai ne? Ideāli ir kārst, bez džemperu var iet ārā. Tāpēc. Un tu vienkārši slimoji kā agrāk. Tu pirmā lieta, tas visu dienu mājās, tu esi veikali našķi spirt, vai ne? Tu esi slims, ne? Nevar pa degunu pelpot. Un pie tā veikala tev uznāk viens, vai ne? Jā, uzrāk tev tāds rītīgs zaļais rokā. Zini, ka tu pret gaismu tā te. Un tev tā kā plēzni izskatās, un ne, tu vari peldēt ātrāk krūtu sajūt. Un tu vienkārši, bet tu esi džentelmenis, tu izdari to te. Tu dezinficē. Ja tu esi īsts džentelmenis, tad tu tā te izbrauc ar pirkstu starp biksēm. Un tad tu ieej iekšā, tu ieej rimčikā, vai ne? Un tu vienkārši paņem ciebatu, vai ne? Ar to pašu roku, un tu paņem viņu pataust, un tev tāds baigi cietā, un noliec atpakaļ. To pašu ar āboliem tu izšķemt, kur ir labākie. Jā, jā, bija tik jautri, vai ne? Tu nošķaudies veiklā, omi noģības tev tāds. Vai ne? Resnais nevar paiet, pēc tam visi. Apaļīgs, ja tas liek justies labāk. Bet es nezinu, bet bija, mums ir viens teiciens, ja kāds pazudis kopš Covid. Kas bija forši, man patika personīgi. Pēdējā vasara. Vai ne? Tas bija labs teiciens, es atcerties. Viss sēž kinītī. Viens kaut kur stūrī parāja to bomžu kletu. Parāja šito, vai ne? Visiem tāds, vai ne? Paliek jocīgi. Un kāds sadzēries, vai ne? No kaut kāda stūra uzbļauja. Pēdējā vasara. Viss smējās. Visiem jautri, pat tas čals, kas klepoja viņšā. Jā, vai ne? Un asiņai no salveti ieliek kabatā. Vairāk mēs tā nesakam, jo dažiem arī bija pēdējā vasara. Bet tā ir tā laikam lieta, kas man no Covid visvairāk pietrūkst, ir vienkārši vecais Facebooks. Vecais labais Facebooks. Atcerieties Covid laikā, cik Facebooks bija iespaidīgs, kur pēkšņi parādās paragrāfi no tava vecā klases biedra, kurš 9. Klasē nolēma, ka celtniecība ir man lieta jau tad. Es atcerties, čāla, kurš nekad nav divus teikumus salicis kopā. Viņš šāds, man ir domas par šito visu. Un viņš vienkārši uzmauc paragrāfu. Vienīgā vieta, kur viņš ir uzrakstījis vairāk par divu teikumu, ir kaut kādā protokolā. Es nebiju piplē, nu. Vai ne? Un tas čalis ieraja pa visu, ne pa ķirzakām, ASV bija vainīgs, vai ne? Haizīvs sakot, bruņurpuc tāds sākās, vai ne? Un viņš ierauj. Ai, jā, man pat. Un tad, zini, kāda ir tā labā sajūta? Un es spied laiku. Es spied laiku. Jo es gribu vēl, vai ne? Es gribu arī, ko viņi draugi. Es gribu, vai ne? Jo tas ir tā kā, tu redzi, kā viņi dzīvi iet pa burbulu, vai ne? Tas ir tā kā caur ērkšiem uz, bet tu pazīsti viņu, kas ir tā kā vēl labāk. Pietrūkst. Vēl bija labi, es atceros, kad no 1. Līdz 5. Klasei bērniem vajadzēs iekalt, es taisīt. Un tad nāca klajā mans mīļākās sievietes mātes uz čēs un ar sarkaniem matiem. Jūs zinat, tās, kurām nav normāla valoda, kurām tu uzprasti, tā kā es atnoju, tā kā, kas? Vai ne? Tu, es atnoju, ne, viņi tā kā kovārnes runā. Tā, vai ne? Tev jāmet maize, lai viņi fiziski kaut kas jāpamēr. Tā, kas, vai ne? Lai kaut kas notiek. Un viņi ierakstīja Facebookā zem tā, vai ne, ķipa, bērniem jānodod siekalu testu, viņi ieroja apakšā komentāru. Viņi tā kā, manu lienīt, neviens neklonēs. Un man tāds. Tu domā, ka valsts tērēs miljonus, lai uztaisītu vēl lienītes. Zinat, bērni, kur ēd makarons ar rokām. Zinat, ir Tautu deju koncerts un ir tā viena, kas atpaliek Tautu deju koncertā. Un viņi tādi pati skolā, es nesapratu, ne? Ir labi.
Nē, neko. Es jau pats ar muļķis. Nē, bet neaplaudē par to. Es neesmu par to lepns, bet... labi. Es nezinu, bet man ir 30 un jocīgas lietas notiek. Piemēram, ar manīm cilvēku runā tā, ka es būtu pieaugusi persona ar sakrīgiem viedokļiem, vai ne, pa lietām. Tas ir stulbi. Mani draugi ar naudu, viņi, tā kā, viņi izvēlējās tā kā idioti mācīties un tad kāpa karjeras trepēm. Un tad es ne. Un ar viņiem runāt ir interesanti, jo viņi man prasa pieram jautājumus. Ej, Jāni, ko tu sagaidi no 2023. Gada inflācijas? Domāju, es lāču kreklā tev baigt lītās. Es knap zinu atšķības ar ekonomiju un ekonomika. Ekonomika ir, kad man sanāk divi hotdogi. Ekonomika ir, kad, ja tu pēc 3/4 pa brīvu, ne, kaut kas tāds, nav svarīgi, man ir savs schēmas, kā tu atceries lietas. Neviens nesaprat, es sapratu. Tur pa vidu, labi, nav svarīgi, tu aizņemies no čom divīti. Nē, bet viņš man prasīja, ko tu sagaidi no šī gada inflācijas. Man tāds muļķis, es tā kā, es visu mūžu dzīvoju inflācijā. Es vienīgais eju pa veikalu, tā kā vecs cilvēks, kā viss var tik dārgi būt, vai ne? Es esmu tās sarkana matainā sievieta pie sīpoliem. Kā var būt eiro 50? Viņš aug sūdos, davai, vai ne? Kā? Un tad man tie bagātie čomi tā, ej, ja kas, Jāni, varbūt tu pamanīji, ka zivju velts ir kļuvuši dārgāks? Man tāds, jā, es pamanīju 20 centi klāt zivju pirkstiņiem. Jā, es arī vairāk nēdu. Jā. Un tagad ir skumīgākais brīdis, jo tagad tā inflācija vienkārši, ne, es jau pieminēju sīpolcants, tas nīgans par to, tagad es esmu viss skumīgākajā fāzē savā dzīvē. Es pērku pienu pļurīgajā pakā. Jā, redz, daži smējās, jums ir nauda, un dažiem bija, kuriem ir rītīgi daudz nauda, un daži klusēja. Ļoti labi. Kauns, ne? Tu ieraug to visu, paņem no augšu un tev notāpietam no tās zaļā groza, viņš ir jāņem ārā. Viņi pat nesaliek smūki. Tā kā zemnieks. Tur kaut kur kakas ir un tu vienkārši ņem, viņš... Tu nevar viņu saspiest, jo ja nu kaut kas aiziet pa gaisu. Tā tajā apkopē nīkna tev jātīra. Apsaks bļauj, tas ir, ja tu pērci pienmaisņā bombas un tev nav ko teikt viņam atpakaļ. Baigi skumīgi, jo vienīgā vieta, kur es iepriekš to pienu, jebkad mūžā bija dzēris, bija, ka tu aizbrauc pie omītas ciemos, ne? Viņi tev uztais kafiju, un viņi tad, ej, Jānīt, varbūt pienu grib, un tu nepadomā. Tu saki jā, un viņi tā, o, labi. Un viņi aiziet līdz tam leduskapim atais vaļā, un tu redzi to krūku. Zini, tā no kaut kā 1950. Viņai tā plasmas vidē caurspīdīga, bet tu redzi tā piena paka iekšā. Tur. Kaut kas ap to nogriez un vietu. Tā. Tur kaut kāda cita baktērija jau aug, es pat nezinu. Un viņa nestā te, un tu mēģini termiņu pamanīt. Tu mēģini. Un tu pamani, bet viņš ir nodils. Mēnesis ir... Un tad es nezinu, kas ir tajā pļurīgajā pakā. Kāds zina, tur nav piens. Tur ir kaut kāds, es nezinu, šķidrs komunismus no ēzeļa. Es nezinu, kas tas ir. Jo pirmais, ka viņa leid, tas nav piens, un vienkārši kaut kas caurspīdīgs izlī. Man tāds, kas tas ir? Kur pienā ir kaut kas caurspīdīgs? Un tad krīt zeltan gabali iekšā. Un viņa smaida. Kafiņai krējumiņš. Jā, labi, paldies arī visi no manis. Jūs bijāt lieliski. Super, aplausi Jānim. Jā, un tā, paldies visiem, kas atnāca. Ja jums patika tas, ko jūs redzējāt un jūs gribat redzēt vēl, tad sekojiet komediju Latvijā internetos, tā arī sieviešu stand-upam. Un jūs varat nākt mūsu pasākumiem, jūs varat viņus skatīties, jūs varat nākt un tajos arī runāt. Un kas zina, varbūt jūs kādu gadu šeit atradīsieties šeit. Paldies visiem vēlreiz, visu labu līdz nākamajām gadām, cerams.